Es sargāšu tevi, tu pasargā mani. No visa, kas traucē, kopā mums būt. Noļaužu valodām un pašiem no sevis, lai mīlestība tīra savieno mūs. Es dzīvē kļūdos, tu dzīvē kļūdies. No kļūdām abi mācamies mēs, mācamies paši ieraudzīt sevi un uzlabot to, kas traucē vēl mums. Es gribu dzirdēt un saprast tevi. Lūdzu, ieklausies, ko saku es. Tikai saprotot, sadzirdot otru, saprasties abi, varēsim mēs. Es vēlos un zinu, kā arī tu vēlies, lai mīlestību sajust varētu mēs, ne tikai vārdos, bet arī darbos, lai tīri tā varētu savienot mūs. Es sargāšu tevi, tu pasargā mani. Vairs vientuļas salas nebūsim mēs, pavārda siltumu veidosim abi, un nekas vairs dzīvē nebaidīs mūsu.